Šodien Valmierā aizsākās Pasaules Latviešu ekonomikas un inovāciju fórums. Viens no tā mērķiem ir rast atbildi ar kādu vienotu vēstījumu un tēlu nākotnē Latviju piedāvāt pasaulē, lai sekmīgi piesaistītu investorus un radītu atpazīstamību jau esošajiem uzņēmumiem. Savukārt pēcpusdienā apbalvojumus saņēma šī gada izcilākie Latvijas eksportētāji. Turpina Vidzemes televīzija. Pasaules Latviešu ekonomikas un inovāciju fórums norisinās jau 6. reizi. Šis notikums ir iespēja uzņēmējiem dibināt jaunus kontaktus, kā arī smelties iedvesmu un idejas nebijušu projektu īstenošanai. Jau 2. reizi par tā norises vietu izvēlēta Valmiera. Valmiera ir pazīstama ar savu pieeju uzņēmēju darbībai, ar savu pieeju reģionālajām izmaiņām, ar lielo plašo bildi arī skatā par Latviju. Un līdz ar to tas tikai liekas likuma sakarīgi. Lietas, kas saistās ar ekonomiku un tāpatās ar inovācijām, notiek pilsētā, kur jau tas tiek praktizēts. Fóruma ietveros atbildes tiek meklētas uz vairākiem jautājumiem. Kā nākotnes izglītība var kļūt par Latvijas ekonomikas dzinējspēku? Kā mūsu valstī piesaistīt jaunus talantus un kā tos noturēt šeit? Ko par Latviju stāstīt darījumu partneriem citviet pasaulē? Un kāds ir mūsu valsts vienotais stēls? Kā uzsver mārketinga eksperts Andris Rubīns, Latvija aizvien nav atradusi savu īpašo stāstu, kas mūsu valsti darītu atšķirīgu no citām pasaulē. Lai stāstu noturētu, lai viņš nezaudētu aktualitāti, ir katru gadu jāliek stāstā jaunas sērijas, jaunas nodaļas, jārada jauni produkti, ir jāpilnveido likumdošana, jārada apstākļi, lai šī tēma tiešām Latvijā uzplauktu, nevis otrādi. Savukārt pēcpusdienā eksporta izcilības fórumā apbalvojumu saņēma 10 izcilākie Latvijas lielie eksportētāji, kā arī 10 uzlaicošās eksporta zvaigznes. Inese Andersone, eksporta atbalsta kustības The Red Jacket dibinātāja, uzsver, konkurence šogad bijusi ļoti sīva. Lielo eksportētāju vidū izceļami tādi zīmoli kā catchbox jeb mētājumie mikrofoni, Doras mājas, kā arī Game Changer audio, kas ražo unikālas skaņas sistēmas. Viņi ir piestrādājuši gan pie lieliska produkta vai piedāvājuma, gan arī piestrādājuši pie sava zīmola. Un kad mēs paskatāmies to kopā, mēs esam lepni, ka mums ir tādi lieliski uzņēmumi. Andersone uzsver, arī jaunu uzņēmumu pierādījuši, lai iekarotu pasaules tirgu, nepieciešama laba komanda un līderi dotības. Mēs redzam, ka ir tehnoloģiju uzņēmumi, zaļās tehnoloģijas, mūzikas tehnoloģijas, arī dizains. Tā kā tā pievienotā vērtība arī šajās uzlaicošajās eksporta zvaigznēs, mēs redzam, ka viņi ar laiku nesīs Latvijai lielu eksportu. Savukārt rīt fóruma dalībniekiem būs iespēja tikties ar uzņēmējiem no dažādām pasaules valstīm un dalīties pieredzē, kā attīstīt biznesu ārvalstīs. Lauri Jansone, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija.